Re, viss ēters ir te! Uzdevums ir nevis atjaunot Irpiņu, kāda tā bija, bet to padarīt vēl labāku. Tā intervijā mūs filmēšanas grupā Irpiņā teica pilsētas mērs Aleksandrs Markušins. Tāpat kā daudzi citi, viņš bija spiests kļūt par kara laika mēru un pats aktīvi iesaistījās arī pilsētas aizsardzībā. Vismaz trīs reizes pret viņu tika vērsti uzbrukumi ar mērķi nogalināt. Kopā ar kritisko infrastruktūru Irpiņas pilsētā ir 50% postījumu. No visām mājām tā vai citādi bojāts ir 71% namu. Pilsēta cīnījās, pilsēta nelaida ienaidnieku tālāk. Teritoriālās aizsardzības vienības armijas karavīri, viņi visi ir varoņi. Redzam, ka pilsētu mēri bijuši nolaupīšanas mērķi. Tepat netālu Hostomeļas mērs tika nogalināts. Man no Krievijas puses tika sūtītas vēstules gan ar sadarbības piedāvājumiem, gan ar draudiem. Es, protams, no tā atteicos. Vēl pirms kādas nedēļas atsūtīju vēstuli par sadarbību. Es publiski atteicos, parādīju Facebookā. Un trīs reizes mani mēģināja nogalināt, māju sabombardēju. Laimīgas sagadīšanās dēļ, todien nakšņojām pie kaimiņa. Bijām aizbraukuši nomazgāties pēc nedēļu ilgām kaujām. Viņam malka spirts. Un no rīta braucam pārģērbties, bet mājas vairs nav. Trāpīja raķeta. Vienreiz man autora automātu apšaudīja, bet atšaudījāmies. Citā reizē mūs ar gradiem apšaudīja, tieši sektoru, kurā bijām. Viņi nopēlēja mūsu telefonus rācijas. Pēc tam mūsu rīcībā nonāca dati, ka viņi vēlējās iznīcināt tieši mēru, jo viņš nav piekritis viņu nosacījumiem. Es nekad nepiekritīšu, esmu ukrainis. Tilts no Irpiņas uz Kijevu. Tur evakuēja daudz cilvēku. Tā ir leģendāra vieta. Prezidents tur tagad vēlas izveidot memoriālu. Caur šo tiltu izgāja ļoti daudz cilvēku, galvenokārt no Irpiņas, daļa no Bučas un Hostomeļas. Manai komandai izdevās evakuēt 95% pilsētas iedzīvotāju, 95 tūkstošus cilvēku. Es to uzskatu par svarīgāko, ko izdarījām, jo, kā redzat, pēc postījumiem, tie būtu bijuši 10 000 mirušo. Tagad tādu skaitļu nav, kaut diemžēl aptuveni 300 ir bojā gājuši, bet tie nav tūkstoši. Otrkārt, caur šo tiltu mēs izvedām 40 000 cilvēku, ievainotos, bērnus, vecīšus, bet atpakaļ vedām vienības, ieročus, ēdienu, zāles. Šis tilts bija kā dzīvības ceļš. Cik ilgu laiku vajadzēs, lai Irpiņa, kā pilsēta, sadziedētu šīs rētas? Tas būs ne mazāk kā gads, lai šo visu izdarītu. Domāju, pusotra gada laikā tiksim galā. Un uzdevums ir nevis atjaunot Irpiņu, kāda tā bija, bet to padarīt vēl labāk, vēl skaistāku, vēl eiropeiskāku. Un emocionālās rētas? Emocionālās rētas ir uz visu mūžu. Visiem, kas karoja, visiem, kas izdzīvoja. Šīs rētas nekad nevarēs sadziedēt, tās nekad netiks aizmirstas.